Sveiciens visiem! Man prieks par lielo interesi, kas šodien ir par šo tēmu, jo... Jā, ko jūs nesmējaties? Būtībā šī ir tā bāze, šī tēma pH līdzsvars ir bāze absolūti visām veselības, diedināšanas, da jebkāda sistēmas sākšanai. Būtībā ar to būtu jāsāk visiem ārstiem, homeopātiem, nutriciologiem, masieriem, fitness treneriem. Viņiem būtu par šo tēmu jārunā ar cilvēkiem, jo par skābi sārumu līdzsvaru it kā zina visi, viņi zina, ka it kā ir jābūt sārmainai tai vidē, ja? Kad jāuztur šī vide sārmaini, jāēd sārmaini produkti. Daži zina varbūt mazlietiņ, kāpēc, ja? Bet pārsvarā, ja mēs runājam par medicīnu, ja? Un vispār par cilvēka ķermeņa kopšanu, pārsvarā ar šo tēmu nodarbojās kas? Tikai mums reanimatologi. Tad, kad jau cilvēks pār, nu, praktiski ir jau miris, ja, tad viņām laiž sārmainu nātrija hlorīda šķīdumu asinīs, lai viņu reanimētu. Bet būtībā šī te konstante, ja, skābi sārmu līdzsvars, viņš ir, nu, tas ir bāzes elements, kuru, ja mēs tā kā neievērojam, tad mums aiziet visas citas sistēmas. Ja. Nu, lūk, un no šīs te konstantes ir atkarīgs absolūti visi procesi mūsu organismā. Jūs varat iedomāties, ja? Un arī kādreiz senos rakstos bija rakstīts jau tad jau ļoti sen, ja? Kad, ja cilvēks iemācīsies uzturēt skābi sārmu līdzsvaru, viņš dzīvos mūžīgi. Praktiski tā šūna var dzīvot mūžīgi, un cilvēks praktiski, ja viņš uztur šo skābi sārmu līdzsvaru, viņš neslimo, viņš ilgi paliek jauns, jā, skaists, viņam praktiski nav nekādu problēmu. Jā. Un mūsdienās, kāpēc, piemēram, mēs arī šobrīd runājam, ka visas šīs te mūsu slimības ir palikušas tik jaunas. Jā. Tieši tāpēc, ka mēs jau ar to uzturu un ar tiem visiem dzērieniem tāds, nu, teiksim, tā jau, kā saka, mūsu ikdienas režīms vai mūsu ieradumi, mums sagrauj pH līdzsvaru. Ja, un šī tēma būtu jāzina īstenībā visiem nutriciologiem un pilnīgi visiem cilvēkiem, kas strādā ar cilvēkiem, ja, kas tieši uztur cilvēku veselību. Ja. Un, nu, principā, to vajadzētu zināt arī visiem ģimenēs. Sveiciens visiem, redzu, ka mums skatās, kā jūs mani dzirdat, kāda ir dzirdamība. Ja, tātad skābi sārmu līdzsvars. Ja. Ko tad saka īstenībā mediķi jau gadu simtiem? Es varbūt nolasīšu vienu fragmentu, es viņu biju ielikusi arī Facebookā, bet tomēr, lai tas mums ierakstā izskan, man liekas, ka tas ir arī ļoti svarīgs tāds fragments, ko, ja mēs to saprotam, tad mēs arī saprotam, kā, kurā, teiksim, brīdī rīkoties, ja? Un šeit man ir fragments no E. Lapo grāmatas, kāpēc mūsu dzīve ir tik īsa. Un viņš raksta tā: onkoloģijas gadījumā mūsu dievs ir pH līdzsvars. Ja tā skaitliskā vērtība ārstēšanas procesā paaugstinās, neatkarīgi no slimības attīstības stadijas, jūs izdzīvosiet un varēsiet vēl ilgi dzīvot, ievērojot noteiktu režīmu. Onkoloģiskās saslimšanas izraisa pH no 5,41 līdz 5,65. Nu, šie skaidri, protams, ir vidējie. Ja? Ja šis rādītājs ir zemāks par 5,41, ja? Tad cerība uz labu iznākumu krasi samazinās, un arī operācijas šajā gadījumā principā visticamāks izraisīs sarežģījumus un nu, lūk, tātad šis citāte beigas, ja? Tālāk es jau tagad pati runāju, ja? Es pati runāju, un būtībā ir tā, ka pirms jebkuras operācijas, pirms jebkuras svarīga dzīves notikuma, ja? Tātad mums ir jācenšas celt pH līmenis, ja? Nu, tas ir arī pie jebkuras slimības, ja?
Un jo vairāk mums, protams, gadu, jo grūtāk mums to izdarīt. Un arī Otto Warburgs bija tāds zinātnieks, viņš pagājušajā jau gadsimtā, jau 1932. Gadā, jau pierādīja, ja, ka vēža šūnas nevairojas sārmainā vidē, ja, bet ja viņas ieliek skābē, viņas sāk vairoties. Ja. Un to zina arī visi bioķīmiķi, ja, par šiem eksperimentiem. Un pēc tam jau Warburgs, protams, dabūja arī Nobela prēmiju. Un viņa skolnieki pierādīja, ka šajā te skābajā vidē sāk vairoties baktērijas, sēnes, vīrusi, parazīti. Ja, viss, kas mums ļoti traucē, nepatīk, no kuriem mēs gribam atbrīvoties. Bet, ja mums ir sārmaina vide, mūsos nedzīvo šīta paralēlā pasaulē. Ja, jo, principā, cilvēkam jābūt ir sārmaina. Viņam visi šķidrumi, ja, asinis, limfa, starpšūnu šķidrums, šūnā iekšā esošais šķidrums, ja, viss ir viņam sārmains. Ja. Un ja mēs uzzīmējam tātad skaliņu, tas izskatās šādi. Skābes ārmu līdzsvara skala. Šeit mums ir ūdeņraģis, ja? Zem 7 mums ir skābes, ja? Virs 7 mums ir sārmi. Ja? 7 mums ir neitrāls. Šeit skaitās tātad slimības zona un šeit veselība. Jūs droši vien jau redzējāt, ja tajā prospektiņā arī bija. Rakstīts, tātad uz kuru pusi mēs virzamies, mums ir jāuztur visu laiku šis te līdzsvars, bet mūsdienās ir to ļoti grūti praktiski uzturēt, ja. Un kāpēc viņš ir tik svarīgs? Asins pH līmenis mums ir 7,43, ja. Ja asins pH mums nokritīs līdz 7,1, tad cilvēks ir miris. Tātad šīs te svārstības asinīs var būt pavisam nelielas, pavisam, ja, tātad tā dzīvības zona ir pavisam maziņa. Un jau kaut vai nobīda tur pa 7,4, ja teiksim, ja nobīda jau ir uz skābo pusi, tā jau ir acidoze. Ja? Un ja mums ir asinīs, teiksim, eritrocītu šūnas, ja, kas pārnācās kābeklī, ja, tad asinis mums saiet ja, kīselī, ja, un sākās visādas problēmas, ja. Nu, lūk, izrādās, ka, kāpēc mums vajag uzturēt tās, nu, skaidrs, asinis ir viens, ja, tātad, ja, mums jau ir ļoti slikti, tātad mūs vada ar ātro palīdzību, mums nātrī klorīdu šķīdumu vēnā laiž, un, principā, var vēl paspēt, ja to paspēj izdarīt, cilvēks izdzīvo, ja, bet, ja to nepaspēj izdarīt, ja, tad cilvēks praktiski, viņu nevar izglābt. Viņu nevar izglābt tikai gadījumā, ja mēs nespējam uzturēt šo te pH asinīs. Ja? Kamēr asinis ir sārmainas, tikmēr vēl cilvēks var izdzīvot. Ja? Nu, būtībā ir tā, ka sārmainā vidē nu, praktiski visi dzīvības procesi mums var noritēt tikai sārmainā vidē. Ja? Tātad leikucīti, imunšūnas. Ja mēs runājam par imunitāti, imunitāte strādā sārmainā vidē tikai. Ja? Fermenti. Tie, kas mums šķeļa barību, ja, ir 3000 fermenti, 2000 no viņiem strādā tikai sārmainā vidē. Nav cita varianta. Tātad, ja mums ir skāba vide, mums nešķelsies ēdiens. Ja. Tālāk hormoni, kas mums visiem ir tik vajadzīgi, kuri vienmēr kaut kā sāk beigties, tad, kad tieši vismazāk gaida, ja, gribās vēl būt ilgi jaunam un skaistam, bet hormonālā sistēmā nolietojās. Ja. Tātad hormoni arī var veidoties šīs te molekulas tikai sārmainā vidē. Tad mums ir tāda lieta, kā arī neironu, teiksim, darbība, visu šūnu darbība, ja, viņai vajag šo sārmaino vidi, ja tur, ja ir skābes, tad šūnas sāk uzvesties neadekvāti. Ja, viņām nav skābekļa pirmkārt, jo sārmaināka vide, ja, organismā, jo vairāk mums ir enerģijas.
Tātad, principā, enerģijas zudums arī ir saskāpšana, ja? Jo šeit mēs redzam, ja? Šeit mums ir tikai ūdeņradis. Ja? Jo vairāk, jo kaut vai pa mazu kripatiņu mēs saskāpstam, mums mazāk ir skābekļa. Ja? Jo mazāk. Tāpēc, ka skābeklis mums ir kur? Šajā pusē. Ja? Tajā otrā pusē mums viņa nav. Ja? Tātad iestājās hipoksija, tātad skābekļa un uzturvielu bats, un tas ir diezgan tāds... nu, bēdīgs stāsts, ja, ar mums. Nu, lūk. Skābā vidē izrādās, ja mums ir asinis kaut nedaudz saskāpušas, ja mēs jau neesam nokontrolējuši šo skābas ar mums līdzsvaru, mums nogulsnējās holesterīns. Izrādās, ja ir sārmainis asinis holesterīns, viņš blīvi plūst brīvi, ja, viņš aizvedās, kur vajadzīgs, ja, jo no holesterīna veidojās hormoni un no viņa veidojās daudz citas arī labas lietas. Viņš ir vajadzīgs organismā. Ja mums ir skāba vide, tad viņš sāk nogulsnēties, ja, nosēžās. Tālāk skābā vidē sabrūk obaltumvielas, ja? Ir dzirdēts, ka citreiz, nu, tātad sākās novecošanās procesi būtībā, ja? Ka saka cilvēks, es tur ēdu visu kaut ko, un jau uzturu bagātinātājs, un visu kaut ko tur labu daru, un tā tālāk, ja? Bet palieku vecs, krunkains, izžūstu, ja nekas man jau vairs tā kā neasimilējās, ja? Tas arī ir skābas arma līdzsvaru zudums. Nu, lūk. Skāba vide, protams, ir nāvējoša nierēm, jo nieres šo īsti skābas vada laukā parasti, un tad tur sākās, ja, no, tie kristāli veidojās, bet par to mēs vēl bišu parunāsim vēlāk, es izstāstīšu. Nu, lūk, tā, paskatīsimies tagad organismu saskāpšanas pazīmes. Kādas mums varētu būt pazīmes, kad mums jau ir skāba vide organismā veidojās, ja. Pirmkārt, enerģijas trūkums. Es jau teicu, ja, tātad sārmaina vide dod, mēs esam enerģiski spējīgi, ja, kā piemēram sportists, ja. Viņš iziet startā, viņš spēcīgs, ar daudz enerģijas, un jo vairāk viņš saskāps, rodās pienskābe un izvedās sārmainie mikroelementi, ja, jo viņam mazāk ir enerģijas. Ja, tā ir vienkārši saskāpšana. Un tad, kad mēs viņam, teiksim, dodam sārmainu ūdeni padzirties, viņam atkal šī izturība parādās. Ja, ja mēs, teiksim, dodam arī tos sārmainos tur kā 500 iedzert pēc sporta un no rīta, ja, tad viņš piecerās un notikusi jau ir kas? Saucās atjaunošanās, bet būtībā šis te pH balans atnāk atpakaļ pēc sporta. Un enerģija atnāk atpakaļ... tikai tad, kad mēs normalizējam pH. Ja mums ir daudz organiskī mikro makro elementi, un mēs viņam spējam organiskā formā palīdzēt izvadīt skābes un iedot sārmus, ja, tad šī atjaunošanās notiek ļoti ātri. Ja, un tāpēc arī mūsu sportisti, visi, kas lieto produktus, viņi saka, ka viņi vispār nenogurst. Ja, kaut kā dīvaini ir tā, ja, ka tu... Bez traumām. Jā, un bez traumām tas notiek, ja, un viņiem liekas, ka viņi nevar saprast uz kāda pamata, nu, jo tur jau nav mūsu produktos, nav nekādas ne dopings, ne kaut kādas tādas stimulējošas vielas. Tas ir vienkārši reaktīvas spējas mūsu produktiem atjaunot sārmainību organismā, ja? Nu, lūk, tātad pirmais saskāpšanas pazīme mums ir trūkst enerģijas, ja nav spēka, hronisks nogurums, ja? Pastieties uz maziem bērniņiem tagad mūsdienās, ja? Bērnam no rīta līdz vakaram ir jāskrien, bet viņi jau možās, viņi nevar pamosties. Tad viņi knapi pamodušies, viņi jau ir piekusuši vakarā, nekas galvā nelien, ja? Reāli tā ir saskāpšana. Tikai un vienīgi. Nu, protams, mēs parunāsim no kādi vēl ir cēloņi, ja, tajā saskāpšanai. Vāja imunitāte, ja, tātad kāda izskatās seja, tātad bāla seja, iekaisušas actiņas, galvas sāpes regulāri moka, tāpēc kāpēc? Biezas asinis. Un nespēja skābeklis nokļūt tur, kur viņam vajag, un viņam sāp galviņa. Nu, tie nevis viņiem, bērniem, tikai nu, pieaugušiem arī sāp, ja. Tātad emocionālais stāvoklis pie saskāpšanas ir kāds, ja. Melanholija, skumjas, depresija, nav prieka, nav, teiksim, ļoti nervos cilvēks ir, ja, viegla aizkaitināmība, ja. Tad tas, kas saistās ar mutes dobumu,
siekalas ar skābu reakciju. Mēs mācīsimies, kā var izmērīt un noteikt, kā pareizi arī noteikt, kāds jums skābu sārumu līdzsvars ir organismā. Tātad atceptas zobu saknes, ja? Varbūt esat ievērojuši, ka veci cilvēki sūdzās, ka kaut kā ar vecumu tās smaganas atkāpjās. Kur tu viņas atkāpjās? Kāpēc viņām būtu jāatkāpjās, ja? No tik normālas mutes un tik tā kā veseliem zobiem, ja? Tālāk jūtīgas smaganas, zobu emālija jūtīga, ja? Tālāk mandeļu un dēguna blakus dobumu iekaisumi, tad, protams, karies. Zobu bojāšanās bērniem ir ļoti spēcīga un ļoti bīstama pazīme, kad jūsu bērns ir jau saskāpis. Ja? Tālāk zobu drupšana. Zobu jūtīgums lietojot uzturās kābus vai augstus produktus. Izrādās, tas arī nav īsti forši, ka zobiņi jūtīgi, ja? Viņiem tomēr, ja skābu sārumu līdzsvars ir normāls, zobu jūtībai nebūtu jābūt tādai, ja? Viņam jābūt normālai. Tālāk, kas mums ar kuņģi ir? Paaugstināt skābu saturu, dedzināšanas sajūtu, ja? Droši vien var skābas atraugas, ja? Spazmas, gastrītes, dažādas čūles, tā ir saskāpšana, ja? Zarnu trakts, kas mums tur zarnu traktā ir? Spazmas, sāpes vēderam. Kur mēs, mēs par kuņģi parunājām. Tālāk, zarnu trakts. Dažādas spazmas var būt, zarnu spazmas, sāpes zarnās, tātad anālās plaisas var rasties, ja, tātad arī hemoroīdi. Tā ir arī saskāpšana, jo šie te arī asins ir visnaizsargātāki no pret skābēm, ja, un tur ļoti jūtīgas tās vietiņas paliek, ja. Dažādi iekaisumi zarnu traktā. Tālāk, kas ir ar nierēm un urīnu pūsli. Skāps urīns ļoti, ja, dedzināšanas sajūta varbūt urinējot, ja, nierakmeņi iekaisumi, dažādi nieru iekaisumi, ja. Nu, ja jūs ieejat tualetē pēc sevis vai pēc kāda un tur reāli tāda asa, tāda smaka ir, ja, tad var saprast, ka ir ļoti spēcīga saskāpšana, ja, jo šis te urīns, viņš ir ļoti skāps, ja, urīnam principā jābūt ar tādu maizes smaržu, tādu vieglu vai pat bez kaut kādas smaržas, viņam jābūt ir, principā, viņam jābūt ir ļoti, ļoti gaiši tādam dzeltenam, skaistam, bet bez duļķiem, bez piemaisījumiem, ja, tā ir arī pazīme. Tālāk, tas, kas saistās visu ar alpuceļiem. Bieži bronhīti, iesnas, angīnas, laringīti, adenoīdi, tieksme uz alerģiskām visādām reakcijām, klepus, ja? Tā ir arī organisma saskāpšana. Āda, kāda mums ir sviedri ar skābu reakciju. Varbūt esat jutuši vai paši sev citreiz, kad jūt, ka saskāpst, ja? Vai arī, kad esi sastresojies un nosvīst, un tie sviedri tādi lipīgi, tādi tā kā, nu, skābi, ja, var just arī pasmaržojot, ja, vispār īstenībā sviedriem nebūtu nekā jāož, viņiem būtu, nu, tā kā ķermeņas patīkama smarža, ja, nu, tāda, protams, katram specifiska, ja, jo tomēr mēs ar šo te smaržu pievilinam pretējo dzimumu, kā nekā, ja, bet katrā ziņā sviedriem nebūtu jāož, ja, ja sviedri jau ož, tad tas nav arī jauki. Tālāk dažādi ādas apsārtumi, pinnes, dažādas egzēmas, ja, parasti sausas, nagi. Kas mums ir ar nagiem? Nagi mums ir plāni, slāņaini, lūstoši, ar baltiem plankumiņiem un ar pauguriņiem. Ir zināmi tādi cilvēki, kam tādi ir, jā. Es esmu redzējusi pauguriņus, jā, pauguriņus un slāņainība arī sūdzās cilvēki, jā. Tā arī ir saskāpšana. Tālāk nākošā pazīme 11. Mums ir saistībā ar muskuļiem, jā, tātad krampļi, spazmas, lauž locītavas, jā, tāds stīvums. Vat cilvēki saka, nu, it kā man nekas nekaiš, bet es esmu tāds tā kā stīvs, jā, sastīvojies, tā kā grūtāk jau kustēties un visu kaut ko darīt, jā. Tā arī ir saskāpšana. Saistībā ar kauliem un asinsvadiem notiek skeleta demineralizācija, jā. Izstāstīšu varbūt pie šī uzreiz, kas tad mums nodrošina sārmus, jā. Kas tad nodrošina? Sārmaini mums ir īstenībā četri pamat minerāli.
tas ir kalcijs, nātrijs, tāpēc nātrijs, ja tas ir sāls. Visi tie cilvēki, kas ļoti, ļoti mīl sāļu sēdienu, viņiem ir ļoti spēcīga saskāpšana, jo viņiem trūks sārmu, tāpēc viņi visi šausmīgi pārsāli. Ja? Un tā, ka mēs jau paceļam šo skābu sārmu līdzsvaru, mēs pamanām, ka mēs nevaram ieēst vairs sāļus. Ja? Mums arvien gribās arvien tādus maigākus ēdienus un nevajag tur tik daudz šausmīgi ja? To sāli. Tālāk magnīts, kalis. Un vēl ir divi maziņi dzels, tātad, ja, 4, 1, 2, 3, 4 pamata, tad ir dzels un molibdēns. Nu, protams, šie ir tie, kas, teiksim, ja mēs nepareizu dzīvesveidu vadam, ēdam kaut ko skābu, ja, tur marināts gurķīšus, cukuru, saldumus, ja, stresojam un sportojam daudz, ja, tad mums šie te, šos te sārmainos minerālus organismus ņem no kalcija, ņem no kauliem un no zobiem, ja? Nātriju mēs mums pašiem, nu, daudz, ja? Daudz mēs uzņemam, ja? Magnīju ņem no muskuļiem un no sirds, muskuļi kālijas no sirds, ja? Magnīs vēl no asinsvadiem tiek izvadīts, ja? Asinsvadi kļūst trausli. Nu, lūk, kālijas tātad sirds un dzels un molibdēns no visurienes, ja. Tātad šie te sārmainie minerāli tiek novirzīti uz asinīm momentā no kauliem, no matiem, no zobiem, no nagiem, no ādas, no visurienes, ja, lai tikai mēs paliktu dzīvi, ja, un viņus virza uz asinīm. Un bieži vien cilvēks saka, man ir osteoporoze, bet ārsts man teica, ka tas kalciju nevar dzert, jo man pilnas asinis ar kalciju. Vai arī ārsts man teica, ka magnīju es taču nevaru dzert, jo man magnīs arī ļoti daudz ir asinīs. Kā tas var būt, ja? Tas vienkārši, tas nozīmē, ka ir totāla saskāpšana organisma, un organisms cītīgi ņem no depo, ja, no kauliem, no zobiem, no locītavām, no muskuļiem, to visu, ja, tur magnīju piemēram, ja, un nes uz asinīs. Vada iekšā steidzīgi asinīs, lai vienkārši cilvēks būtu dzīvs, ja. Un tas ir vispār nepareizā atgādinā domāšana, mums ir jāsaprot, kāpēc tas tā notiek, ja. Nu, lūk, tātad kauli krakšķ, varbūt tā cilvēks saka, es esmu jau visādus, tur visu kaut ko tur daru, bet tie kā krakšķ, tā knakšķ tie kauliņi, ja. Nu, tas par to pašu, jā, sāpes mugurā, bērniem rahīts varbūt, jā, kaulu trauslums arī bērniem, varbūt zobu bojāšanās, jā. Tālāk tas, kas skar asins riti, tad varbūt gan pazemināts asins spiediens, jā, gan paaugstināts, tad ir salīgu, noslēdz uz salīgumu, jā, tas nozīmē, ka mazajos kapilāros, jā, tātad, Tas nozīmē, mazie kapilāriņi, nu tās asinis ir sabiezējušas, saskābušas nedaudz, ja, un mazie kapilāri ir cieti, ja, tas, kas ved uz falangām, uz kājiņām, uz rociņām, uz visu, ja, augsti. Nu, lūk, tālāk mums ir arī noslieca uz anēmiju, ar saskāpšanas varētu būt rezultāts, ja, vienkārši nav eritrocītu. Tahikardija, ja sirds pārsitieni, kad sirds tā kā nespēja vairs neko darīt. Tālāk tas skar, protams, arī endokrīno sistēmu. Pazīme ir arī endokrīno dziedzera funkciju pavaināšanās. Tātad viss, kas skar hormoni. Ja jums ir jau hormonālais disbalans, ir skaidrs, ir saskāpšana. Ja? Hormoni, es jau teicu, nevar strādāt skābā vidē. Ja? Nu, lūk, bet vairāk dziedzers tieši otrādies. Skābā vidē viņš palielinās, viņš sāka tā kā darboties nepareizi, ja? Sāka tur darīt visādas dīvainas lietas. Jā. Un tas, kas skar reproduktīvo sistēmu, ja? Tad ir dažādi izdalījumi un iekaisumi. Ja? Tās ir tādas pazīmes. Tālāk vēnas un trombi, ja? Es jau teicu, trombu veidošanās dažādos, teiksim, orgānos. Ja? Tad vēl arī, protams, var pamanīt uz sejām. Ja, dažādas, tur teiksim, asinsvedu plīst, jau plīst asinsvedi un tā tālāk, jā.
Nu, lūk, tās ir, tas ir par pazīmēm. Nu, ko tad mēs darām? Ko tad mēs darām? Viss ir tik šausmīgi traki. Droši vien, ka katrs sev atrada vairākas pazīmes, ja? Nu, es vismaz sev atradu, ja, pāris pazīmes, ja, kuras redzu, ka tā ir organismu saskāpšana. Un parasti jau ir tā, ka nu, tur, kur ir tā vājā vieta, uz to arī tās, nu, teiksim, tas skābi sarma līdzsvara pazemināšanās arī uzdod. Ja? Nu, tas atkarīgs, protams, no ģenētikas, no iedzimtības, no tā, kā mēs esam bērnībā baroti, ja, ko mums, kas mums ir dots, kas mums nav dots, bet ir skaidrs, ka bērnus bez uzturu bagātinātājiem mūsdienās turēt, tā ir, tas ir vienkārši noziegums pret bērniem. Ja mēs neiedodam viņam sārmu laikā, kad viņam veidojas kaulu, muskuļu, visa sistēma, tad, kad viņam rodas depo, ja? Ja mēs viņam to neiedodam un nenodrošinam, un sāku barojam ar saldējumu un saldumiem un tā tālāk, visu, kas izjauc viņa reāla skeleta sistēmu, visu orgānu darbību izjauc, ja? Nu, mēs neesam īsti gudri cilvēki. Ja? Nu, šodien mēs parunāsim, kādas ir alternatīvas, jo dzīve ir dzīve. Ēdam, ja? To, ko ēdam, parunāsim arī bišķiņ par uzturu, kā mēs viņu balansēsim. Nē, nu nesaprot cilvēku, ka viņi traucē. Tas ir vienkārši vēl. Tā, kur man zīmējums? Ah, ko es uzzīmēju? Cēloņi, tātad pie cēloņiem. Ķeramies pie cēloņiem. Tā, man atnāca šodien zīmējums. Šitāds. Kāpēc šitāds? Ko, kā jūs domājat, kāpēc šāds? Nu, tāpēc, lai es varētu uzzīmēt lielu muti. Tāpēc, ka pa šito visi tie mēsli tiek ievadīti. Ja? Nu, lūk, pirmais tā tad arī solis un pirmais risinājums ir vienkārši nēs. Joks. Nē. Pirmais mums, protams, vajag domāt un tikt galā ar ūdeni un ar šķidrumiem, ja? Jo būtībā ūdens, nu, ūdens mums ir galvenais skābi sārma balansētājs. Ja? Ja mums nav normāls kvalitatīvs ūdens, ja mēs nedod Dievs vēl dzeram ūdeņus no filtriem, kur ir izfiltrēti visi mikro un makro elementi. Mums nekāda veselība nebūs, ja. Tie filtrētie ūdeņi, viņi vēl vairāk izvedas kā, teiksim, tos mikro un makro elementus un tā tālāk, ja. Tātad mēs tiekam galā, ko mēs nedzeram. Nu, ko mēs nedzeram? Kaku. Jā, gāzētus dzērienus, gāzētus saldinātus, tur, kur cukurs, cukurs, mors, būtībā visas dzīves būtnes uz šī zemes dzēr tikai dzīvu ūdeni. Ja, mums tas pats arī būtu jādara. Plus, mums ir unikāli pasaulē līdzekļi, mums ir ilgdzīvotāju ūdeņi, kurus mēs arī varam izmantot savā teiksim, izdziedināšanā, ja, un tas ir koralmain. Es parādīšu, ja, koralmain. Tātad tur ir 69 mikro un makro elementi jaunu formā. Tā ir matrica, kas regulāri dienā atjauno šo te struktūru. Ja? Plus mēs, ja mums vajag sārmināties, ja mums vajag ikdienišķi sārmināties, tāds normāls dzīves režīms, tad H500, ja? Viņš ir ļoti sārmēns, apmēram sārms ir kaut kādi 13 šeit, ja? Viņam, un līdz ar to viņš spēja balansēt šo te visu līdzsvaru. Un viena kapsula mums ir no rīta, viena kapsula vakarā, un vienu mēs beram klāt pie koralmaina. Ja, tā ir ikdienas, vienkārši balansa uzturēšana, enerģijas uzturēšana, jo savādāk mēs to nevaram izdzīvot, mums nav kur ņemt. Protams, mēs esam parunāsim par zaļumiem, ja, bet ūdens, ja, tie 30 ml, uz vienu svaru kilogramu dienā, tas mums ir jāizdzer sārmaiņas ūdens, ja? Tālāk.
otrais, ko mēs balansējam, ja mēs tiekam galā ar uzturu. Vai ēdiens, tas mums būs ēdiens. Ja? Tātad, ko mēs neēdam pilnīgi noteikti, ja mums jau ir saskāpšana vai ja mums jau ir slimības? Arī vējums. Jā, tas ir etiķis. Cukurs ir ļoti skāps, apmēram 2-3, ja? Lai kā mums gribētu rutināt, lai kā mēs gribētu rutināt bērnus, mums jāsaprot, ja mēs dodam viņiem saldumus, mums ir noteikti jādod H500 un koralmaini. Un daudz, un regulāri, un visu laiku, lai tikai nobalansētu, saprotiet? Nu, tāpēc, ka tas nu, nav iespējams, teiksim, darīt visu laiku sliktas lietas un pēc tam gaidīt kaut kādu labu veselību, ja? Vai arī tikai pievērsties sev tikai tad, kad jau mēs esam saslimuši, ja? Tad, kad imunitāte ir nokritus, kāpēc anglītors ir nokritus, ja? Tas to nevar izdarīt. Tālāk baltie milti, rauks, ļoti saskābina organismu arī olbaltumvielas. Gaļa, ja, piens, skāpiena produkti, nē, tie ir sārmēni, bet ļoti, ļoti spēcīgas nu, skābes, ja, visādi oksalāti, urāti, fosfāti rodās no, nu tātad urāti mums rodās no gaļas un no piena. Ja, ļoti tādi skābi kristāli, ja. Tālāk fosfāti mums rodās no piena produktiem. Ja nesadalījies, cevišķi nesašķēlies piens, ja. Tālāk oksalāti mums ir no kafijas, no gāzētiem dzērieniem, ja. Un tās visas ir ļoti, ļoti spēcīgas. No tējas stipras, ja tējas arī nav labas starp citu dzert, ja. Tādas ir cevišķi stipras tējas. Varbūt pavisam viegliņas tējas, ja. Bet tējas arī nav sārmainas, atceramies, ja. Ja mēs dzeram tēju, tas nav par sārmiem, ja. Nu, lūk, tātad, kas mums ir jādara? Sliktais mums ir obligāti jāsamazina. Nu, vismaz jāsamazina, ja? Nu, mēs pilnībā zinām, ka neviens nav svētājs šeit, ja? Mēs dzīvojam reālā vidē. Kas mums, nu, kāds varbūt teiks, ja, kad, nu, labi, tad ēdīsim tā kā zaļumus. Zaļumi ir sārmaini, ja? Bet mēs skatāmies, kad, arī būtībā sārmaini produkti, ja, pavisam sārmaini produkti, kas ir ko pieņemts uzskatīt par sārmainiem produktiem, viņi nemaz vairs tādi nav. Ja, kādreiz cilvēki sārminājās ar bērzu sulas dzēra, ja, tur pavasaros, ja. Bērzu sulai pH ir 5,5. Ja, tie visi cilvēki, kuri pavasaros izdomā, ka viņi ūdeni aizstās ar bērzu sulām, viņi ļoti, ļoti riskē ar savu veselību. Ja? Jo, kad iedzer sulas glāzi, mēs jūtam, ka nav. Ja? Kad jau rodās skābes, pēc tam tāda skāba ir tā garša un visa sajušana. Ja? Mēs esam mērījuši. Principā vajadzētu sārāniem būt dārzeņiem, ja, mūsdienās, bet... Piemēram, arī tagad praksa rāda no mūsdienu, teiksim, ķirbjiem, mūsdienu burkāniem. Sulas, viņas vairs nav sārmēnas, viņām pH ir apmēram 6 bišķi pāri vai pat vēl zamāk, ja. Tā kā, nu, tur arī mums pat nav vairs gan drīz vai vispār nekādu avotu sārmainības. Un tad mēs brīnamies, ka mums jau 11 gados ir vecu cilvēku slimības, ja, man arvien nāk vairāk jaunas meitenes, kuras ir absolūti pilnīgi gan sajušanā, gan pēc pazīmēm apmēram uz 60 gadiem. Ja, vēnas, haimorīti, ja, hemoroīdi, galvas sāpes, pēc ādas stāvokļa visa, ja, nu labi, ne 60, nu bet vismaz 45. 45, 50 apmēram tā, ja. Un jo mums ir tas katastrofālais šo tas sārmaino mikroelementu trūkums un par to
būtu jārunā skaļi un visādās instancēs un skolās un tā tālāk. Ja? Kādreiz sārminājās ar pienu, bet piens arī redz īpaši nešķeļās, viņš arī diezgan tādu skābu vidi rada un gļotas. Ja? Nu, viņam pH ir kaut kāda 6,5. Katrā ziņā viņš ir labāks nekā, teiksim, bērzu sulas vai kafija vai vēl kaut kas. Ja? Bet tad es uzreiz izstāstīšu, ko mēs šeit daram koroļklubā, nutriciologi. Būtībā mēs samazinam arī skābes izraisošos produktus, piemēram, gaļu. Ja, ja mēs samazinam bišķiņ gaļu, ja mēs zinām, ka, nu, vai arī vispār neēdam gaļu, ja, ka praksa rāda, mums ir jāēd, nu, vienalga amaņu skābes obaltumvielas, mums ir jāsaņem, ja. Un būtībā jau arī pupas, lēcas, zirņi, viņi arī skābina organismu, ja? Viņi arī nav sārmaini, viņi arī rada ļoti spēcīgus sāļu nogulsnes, ja? Skābi spēcīgas. Tātad obaltumvielu produktiem ir tāda īpašība. Ja? Tāpēc mēs šeit izvēlamies ko? Visunikālākās, tīrākās aminoskābes, kas mums ir Protivity, šobrīd viņas ir visas apēstas, un man jau visi zvana, kur ir Protivity, kur ir Protivity, ja? Varam ņemt, biošēms laikam arī nav. Jā, biošēms arī nav. Nu, pagaidām šīs klases aminoskābes nav, bet viņas drīz būs, decembrī būs pievedums, gaidam Protivity, ja? Kā, kur ir šī unikalitāte? Viņas ir no augiem, viņas rada absolūti sārmainu vidi. Un aminoskābes viņas, teiksim, uzsūcās 99,9% un nerada vispār nekādas, nu, teiksim, masas, fekālija masas viņa nerada. Tas nozīmē, ka mēs apēdām absolūti tīras injekciju kvalitātes pa kreisi griezošās obaltumvielas, kuras iekārtojās šūnā pēc 23 minūtēm, ja mūsu organisms ir sārmains. Un tā ir fantastiska. Fantastika praktiski zinātniskā, ja. Nepavelti Protivity izmanto augstākās klases sportisti un ļoti tādi cilvēki, kas domā vispār par savu veselību, ja. Tas ir, nu, unikāls komplekss un tur ir visas neaizvietojamās, jo ja mums ir visas neaizvietojamās, mums rodīs mēs organisms var sintizēt visas aizvietojamās. Ja, tas ir unikāls komplekss, atceramies Protivity, nevaru parādīt. No. Apēdām. Ja. Ja nav Protivity, vienalga mums aminoskābes vajag, mēs lietojam spirulīnu, kuras arī nav, no jo apēsta, ja. Vai chlorellu, chlorella arī raļģe, ja. Spirulīnai, chlorellai pH ir apmēram 10. Tas ir ļoti sārmaina zaļa masa. Principā sārmi ir zaļos dzīvos ēdienos. Dzīvajā barībiņā, ja. Un ja mēs iedodam savam bērnam, nu, 3 tabletītes no rīta, 3 vakarā chlorellu, kas garšo pēc riekstiņiem, ja. Nu, mēs jau saprotam, mēs jau, nu, tā kā varam būt bišķiņ mierīgāki, ja, kad viņš ir saņēmis, ja, šo te kaut kādu sārmainu olbaltumvieliņu, ja, un mēs esam kaut ko jau labu izdarījuši, ja. Tātad tas ir ikdienas šūnu uzturs, ja, sārmainas. Nu, chlorella ir arī cits īpašības, viņa ļoti labi vada visu kaut ko ārā, un viņai arī ir pašā augā ļoti daudz vērtīgas vielas. Nu, lūk, tad mēs, protams, tad, kad tīramies un arī ikdienā mēs, teiksim, dzeram gan artišoku, ja, gan lucernu, ja, tā tie arī ir zaļie augi, viņi arī ir ļoti sārmaini, abi divi gan lucerna, ja, kas mums palīdz no nierēm urīnskābes sāļus iztīrīt ārā no locītavām, ja. Tad, kad jau ir podagra, tas ir urīnskābes sāļi, principā locītavā sakrājušies, ja. Esat dzirdējuši, varbūt, kā tā slimība sākās? Neesat dzirdējuši? Man klienti vienkārši stāsta, visu laiku dzīvoju, bija plus mīnus labi. Bija jūtīgas locītavas un, nu, vēl neko, ja? Pēkšņi vienā dienā locītavā kāds tā kā nazi būtu iedūris. Nu, tā, ka tik neciešama sāpes, ka vispār praktiski nevar izturēt, ja? Tas nozīmē, ka pēkšņi vienā dienā tās locītavas ir, nu, tā infekcija jau tik liela un sāsināta sākās, kad vienkārši tās sāpes ir neizturamas. Un tie cilvēki, kam sāp locītavas, viņi gadiem
viņi gadiem sēž uz ļoti, ļoti spēcīgām zālēm un būtībā sagrauj savu organismu absolūti un pilnībā. Ja? Šeit jūs varat visiem teikt, ka rocītavas atjaunojās, ka tos sāļus var visus izvadīt ārā. Ja? Un viens no tādiem produktiem ir lucerna. Viņš ļoti labi tīra urīnskābes sāļus, gan nieras tīra, gan arī šos šīs te nogulsnes. Jā, nu artišoks aknas, ja mēs zinām, aknas arī jātīra. Nu lūk, būtībā, ja mēs ēdam vienalga, ko mēs ēdam, mums ir jāēd fermenti. Ja, nu mūsdienās mēs nevaram savādāk, jo būtībā šie te arī sāļi un skābes, viņi sakrājās un neizvadās no organisma, tad, kad viņi netiek kārtīgi pārstrādāt šis te ēdiens, ja, un tad viņš sāk visu kaut kur nogulsnēties. Fermentatīvai sistēmai tā mūsu dzīvesveids ir absolūts šoks, ja, tas ir nāvējošs vispār dzīvesveids, jo mēs pilnībā neēdam augus, kuros ir fermenti. Ja. Pēram chlorellā jau ir fermenti. Ja? Viņai nevajag, viņa netērēs mūsu fermentus. Ja, ja mēs ēstu zaļumus daudz, ja? Tur arī ir fermenti, viņi paši sevi šķēļ. Ja? Nu, bet, protams, tādi zaļumi, kas ir izaudzēti nevis ar ķimikālijām un rimī, jūs varat nopirkt, ja? Bet nu, mēs zinām, par ko mēs runājam. Šobrīd mēs nesaņemam praktiski kvalitatīvu uzturu vispār. Mums pat nav tādu pat teorētisku iespēju. Pat, ja mēs dzīvojam laukos un blakus kāds tur miglo kā emiņš, ja, tad visa mūsu bioloģiskā lauksaimniecība ir kaķim zem astes, jo visu gruntsūdeņi ir savstarpēji saistīti. Mēs vienkārši, mums ir jādomā vienkārši par kvalitatīvu šūnu uzturu zaļēšanu, ja, kas ir speciāli teritorijā audzēta, kur to nodrošina. Ja. Nu, lūk. Un tātad mēs lietojam, ko mēs lietojam? Asimilātoru. Tās ir augu izcelsmes fermenti, kas šķeļ pilnīgi visu. Viņi paši par sevi ir ļoti, ļoti sārmaini, jo fermenti ir sārmaini, fermentāts ēdiens ir sārmains. Ja? Mēs varbūt uzsēcīsim kādu sižetu, es tieši domāju tieši par ēdiena fermentēšanu. Ja? Kaut gan īstenībā nu, mēs ar ēdienu, mums esam nutriciologi, ar ēdienu jūs paši varbūt tiekiet galā, bet ir jāiemācās fermentēt ēdienas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, kad fermentēts ēdiens ir dabīgi raudzēti, piemēram, skābi kāpostiņi. Tur ir baktēriņas dzīvās, tur ir fermenti, viņš ir superīgs sārminātājs, ja? Tikai nu atceramies nekādi cukuri, nekādi tur, kā tagad man saka, kad pārdodot tirgu kāpostus, kas ir ar kaut kādu gāzi apstrādāti. Vai etiķis, ja tur ir klāt? Tas nav fermentēts ēdiens, jā. Tur pilnīgi nula, mēs esam iznīcinājuši pilnīgi visu dzīvo. Ar cukuru, etiķi, mēs iznīcinām pilnīgi visu dzīvo, kas ir ēdienā, un viņš ir absolūti miris, absolūti toksisks un absolūti skābes veidojošs ēdiens. Jā. Mums ir jāsaprot, ka te bišķiņ cita sistēma. Jā. Fermentēšana, es saprotu, kad atstāju to, es arī vēju burkāniņus, kāpostiņus, samaisa ar kaut ko un atstāju. Un tad vienā brīdī rodās fermenti. Un tā ir tā fermentācija. Viņš ir ļoti veselīgs ēdiens. Jā, dažādos veidos viņu var taisīt. Jā. Tur speciālas tādas bišķiņu tehnoloģijas jāzina. Jā. Bet fermenti mūsdienās ir obligāti nepieciešami. Jā. Nu, viņu sēd pēc katras ēdienreizes, ja jūs gribiet iztīrīt jau esošos audus, ja, no dažādām skābēm, no urīnskābes sāļiem, fosfātiem, no akmeņiem, no visiem nosēdumiem. Jāsaprot, kad akmeņi arī ir skābes, ja, no akmeņi vai gan nierēs, gan žūtceļos, tā arī ir organisma saskāpšanas pazīme, kad tas kalcijs tiek ņemts kaut kur no kauliem, ja, viņš tiek kaut kur nests un pēc tam viņi tiek kalcināti. Un vēl, protams, arī es izstāstīšu, arī, ja ir baktērijas dzīvo urīnceļos, tad viņas ierobežo organismus vai likvidē arī ar kalcinātiem, ar kalcijiem. Ja? Nu, lūk, tā tad asimilātors. Ja mēs jau vismaz ūdens, tā tad mums ir, ja? Mums jau ir aminoskābes tīras, ja? Tad mēs ik pa laikam noteikti lietojam. Dzelzi var padzert, ja kādam vajag, jā, bet būtībā dzelzs ir arī spirulīnā ļoti daudz. Tālāk kalcija magnija kompleks, jā,
ik pa laiciņam. Ir ceļši tiem, kam zobiņi bojājās, kam kauli jau ir trausli, jā, jāpadzer. Un magnēzija nav, bet magnēzija. Jā, dzeram ik pa laikam magnēziju, redz, magnēzijas mums arī ir, nu, kā saka, izpirkts. Nekā nav. Mums ir deficīta produkts, cilvēki beidzot ir reāli sapratuši, ja? Cilvēki ir sapratuši, kad pie mums šeit ir dzīvība, ja? Kad ar šiem produktiem būtībā ir vienīgais veids, kā mēs varam mūsdienās izdzīvot. Es jau teicu, pienāks laiks, ka kādreiz šeit mums stāvēs rinda un visi lauzīsies. Nu šobrīd man bišķiņ ir tāda situācija, kad ir daudz cilvēku, kas gaida programmas, ja nevar paspēt visur būt un visu izdarīt, tiešām jau ir pārslodze, ja. Tāpēc klausieties, mācieties, mums būs viena arī nodarbība pats savu nutriciologs, ja? Bet visu to, ko stāstu, pierakstiet, jo būtībā jau ne jau jums man jāprasa programma, kaut kādā brīdī jāiemācās katram pašam būt savu nutriciologam. Tā, tīrījos, pēc pazīmēm, oho, vēl esmu saskābis, tātad jau man jau bišķi vairāk palietošu to, ja. Nu, sārmināšos tur, aizstāšu vienu ēdienreizi, piemēram, ar Daily Delicious Beauty Shake. Jā, šis ir unikāls arī šūnu uzturs. Viņā nav cukurs, viņš neceļ glikēmisko indeksu. Un es esmu pati pētījusi, ja, tad, kad es mēru pH līdzsvaru, ja, skābu sēmu līdzsvaru, kad pēc viņa, nu, piemēram, ja pēja tradicionālās brokastas, tur, piemēram, omletīte, ja, un tur varbūt rūpmaizīte kaut kāda, ja, tad pH stundu pēc ēšanas ir 6. 5. Nu, atkarīgs no tā, kurā starta pozīcijā jūs esat, man viņš ir kaut kādi 6,5 pēc ēšanas. Ja? Tad, ja mēs ēdienreizē lietojam, piemēram, Daily Delicious Beauty Shake, tas pH ir konstanti 7,5 pēc stundas, tātad viņš nenosit pH. Nu, lūk, bet šeit arī ir olbaltumvielas, ja? It kā. Jūs teiksiet, tur arī ir sojas olbaltumvielas izolāti, ja, kas ir īstenībā, kur ir izņemts ārā tas, kas ir kaitīgs sojā un atstātas tikai labais. Tur ir sūkalu olbaltumvielas un piena olbaltumvielas, bet viņas jau ir fermentētas. Ko tas nozīmē? Ka tur jau ir, nu, viņas ir praktiski tik viegli sagramojamas, ka mums fermentatīvā sistēma necieš un nav vajadzīgs, nu, nerodās šīs tas kāpes no šī kokteļa. Jā, var dot arī bērniem, un tas ir ļoti vienu ēdienreizi aizstā, tas ir unikāls produkts. Nu, lūk, tātad ar tiekam galā tātad ar ēdienu. Ar ēdienu sapratām, ja? Ja bija tikā tie jautājumi. Jums es neprasīšu jautājumus, tāpēc, ka es nevarēšu izlasīt, bet jūs variet īstenībā varbūt atstāt jautājumus, mēs varam pēc tam izskatīt kaut kad, jā, atbildes jautājumu un tā tālāk. Nu, lūk, tā, nākošais iemesls, kā mēs saskāpstam, tas ir, protams, labi, nē, tā es nestāstīšu savādāk, stāstīšu tā, tad otrais solis ēdiens, pirmais vai šūnu uzturs. Tātad sliktajiem samazinam, labo šūnu uzturu iekļaujam, ja? Šūnu uzturu un labo ēdienu iekļaujam, ja? Tālāk, trešais solis mums ir kas? To, ko tā lielā mutīte ir sevī savākusi. Jā, jo mums jādabū, tas viss ir ārā. Ja? Viens no tiem, es jau teicu, ir asimilators, bet būtībā trešais solis mums ir attīrīšanās. Nu, lūk, tagad parunāsim par attīrīšanos. Jā, paldies. Parunāsim par attīrīšanos. No kā mums ir jātīrās un kas vēl mums ir ļoti, ļoti spēcīgi skābinātāji? Iekšējie toksīni. Jā, iekšējie toksīni jau paši ir skābinātāji, tas ir no ēdiena viņi rodās un arī šūnā rodās, šūnu darbības rezultātā. Piemēram, kāpēc sportisti ļoti saskāps, tāpēc, ka viņiem šī uzturvielu pārstrāde norita sešreiz
intensīvāk, ja? Tātad šūna apēdru aminoskābs olbolu, nu, teiksim, tur mikroelementus, vitamīnus viņa dabū, pārstrādā un izmet, un izmet, un izmet, ja? Tie visi arī ir toksīni, tie arī ir skābinātāji, ja? Tad, protams, parazīti, vīrusi, sēnes, baktērijas, vienšūņi. Viņi ir mums vēl viens, nu kā, mēs saskāpstam bišķi, viņi tur sāk dzīvot, un pēc tam viņi rada paši tādus toksīnus, kādas mums vēl paši, mēs pat ar etiķi nevaram tādus dabūt. Tas ir šausmīgi, tīpaši sēnes. Nu tā ir vienkārši, tā ir vide, ja viņi arī ēd, viņi apēd vēl mūsu labo uzturu, un vēl tur pačurāja, pakakāja, un visu laiku organisms vēl intensīvāk saskāpst, ja. Tātad bez attīrīšanās mēs skābes armu līdzvaru nevaram normalizēt, ja. Mēs varam, protams, viņu mēģināt uzlabot tur ar ūdeni un H500, ja, bet mums jāatcerās, ka mums ir jāattīrās. Ja, tātad pār attīrīšanos mums ir atsevišķas lekcijas, ja, atsevišķi gan par sēnēm, gan par parazītiem. Skatieties, jautājiet mums, prasiet programmas, ja, tie dzīvnieki no saviem ir jādabū ārā, jo viņi ir ļoti spēcīgi un agresīvi skābinātāji. Ja. Tālāk, plaušu ventilācija. Elpošanas vingrinājumi, staigāšana, jo ļoti liels būtībā skābju daudzums iziet tieši caur plaušām. Ja? Jo mēs kvalitatīvāk elpojam, vairāk pastaigāmies svaigā gaisā, jo mums īstenībā pēc tam normalizējās pH. Ja? Tad, kad pēc pastaigas smukas, ja mēs neesam arī gluži noskrējušies tā kā suņi, ja? Ja mēs esam smuki vienkārši pastaigājuši, mēs pamēram pH. pH ir ļoti skaists un smuks. Ja? Ļoti labs pH. Nu, protams, sports. Jo sporta laikā mēs, protams, saskāpstam, bet izvadās arī skābes ārā, ja, smuki. Nu, lūk, protams, nevajadzētu to pārvērst arī par saskāpšanas galveno iemeslu – sportu. Tāpēc, ka ir cilvēki, kas sporto līdz nemaņē, ja viņi ir nosportojušies tā, ka jau nevar kājas pavilkt, ja. Nu, lūk, tad kā mēs vēl varam attīrīt? Mums vienā etapā noteikti jātīra limfa. Limfa ir mūsu kanalizācija, tur sastājās tās visas skābes. Jā. Ja mēs nestimulējam limfu, ja mēs nevingrojam bieži, jā, un ja pat mēs vingrojam, mums vienalga limfa jātīra. Jā, ik pa laikam prasiet mums programmas vienā etapā limfas tīrīšana. Jā. Tālāk ļoti ideāls veids, kā attīrīties. Protams, ūdens, jā, nu, jau teicu par ūdeni, bet tās ir sāls vanniņas vai sāls arī aplikācijas, kam nav vannas, var iet aplikācijās, jo, nu, teiksim, likt uz ķermeņa sāls aplikācijas, jo, nu, sāls ir viens unikāls elements, jā. Tad, kad mēs esam jau pārbaudījuši, ka cilvēks ieiet, piemēram, vannā, iebar divus kausiņus vannas sāli ar mikrohidriju, Manu sāsam mikrohidrīni, tur ir pasaulē spēcīgākais antioksidants jau klāt šajā sālī. Tas ir ļoti spēcīgs sārminošs sāls, ļoti ideāls gan ādas kopšanā, gan ādas atjaunošanā. Ja. Mēs ieejam vannā, iebaram, teiksim, divus kausiņus šo sāli, tad ūdens ir sārmēns. Pamēram, ūdens ir sārmēns. Tad, kad cilvēks tur ir pagulējis pusstundu un izkāpj laukā, šis ūdens jau ir skāps, ja, jo šis te sāls ļoti labi velk laukā. Vēl plaukā skābes. Nu, lūk, ja mums nav vannas, ja, tātad vienkārši ieejam dušā, ja, ierīvējamies ar šo sāli, paturam viņu, ja, pagaidam kaut kādas 3, 4, 5 minūtes, lai šis sāls smuki velk ārā. Sāls ļoti labi velk arī stresu. Ja. Stress ir viens no saskāpšanas galvenajiem iemesliem. Un slimību cēloņiem, tāpēc, kad ja mēs nespējam vai nemākam izvadīt no organisma stresu, tad mums nekāda veselība arī nedraud, jā. Jo stresa laikā izdalās ļoti spēcīgi hormoni, jā, kortizols, adrenalīns, un cilvēks praktiski saskāpst momentā.
Ja? Mēs pat esam mērījuši, mēs jau vienreiz bija sapulce, mēs visi tur mērījāmies ar to pH, ja? Lakmusiņu. Mērījām pH, pirms sapulces visiem bija sārmaiņas. Un tad es atceros, toreiz notika kaut kāda vārdu pārmaiņa, tur tāds strīds un kaut kā tur nebija tāda forša atmosfēra vairāk un kaut kas iedeva, nu domājam, pamēram tagad pH. Visi mēs bijām saskābuši, iedomājies, ja? Cik ātri tas notiek. Nu lūk, stresu mēs, mums ir pretstresas programmas, ja jūtat, ka jūs esat stresā, grifonī, mindsets, vienkārši, obligāti. Mēs nedrīkstam ļaut organismam dzīvot stresā, jo būtībā nekas nav nāvējošāks pie ilgstošu stresu. Ja? Un būtībā arī sākās visas veselības problēmas, onkoloģijas, ja? Dažādas psoriātiskie visādi procesi, tādi nekontrolējami organismā tieši pēc ļoti dziļa un intensīva stresa. Ja, ja esat stresā, tad obligāti sākat ar stresa programmu paralēli. Ja? Tātad grifonī, kas neutralizē stresa hormonus, un lecitīns, kas nostiprina nervu šūnas, un mindsets, kas prāta darbību uzlabo, un magnīs, kas arī izvada. Un būtībā stresa izvadītais vienīgais. Ja? Mums ir, protams, sports, jā, fiziskas kustības pirts un arī, kas mums izvada stresu, tas ir ūdens ar H500, jā, Coral Mine ar H500. Ja mēs, ja mēs esam stresā un iedzeram lielu glāzi sārmaina dzīvu ūdens, jā, mēs jūtam pēc kaut kāda laika organisms vienkārši paliek mierīgāks. Šīs tas kābes ir izvadītas, jā. Nu lūk, un ceturtais solis, ja, tātad pirmais mums bija ūdens, kā sārmenātājs, otrais mums bija šūnu uzturs, trešais mums bija attīrošie procesi, ja, tad ceturtais, ja, mums šī mājiņa ir jāaizsargā, aizsardzība. Ceturtais solis, aizsardzība. No kā mums vajadzētu aizstargāties, kas mums vēl skābina? Mums ir, protams, jāaizstargājās no elektromagnētiskā starojuma. Ja? Mums klubā ir neitroniki, jo ir pierādīts, ka īstenībā asinis saskāpst. Mēs varam parunāt tur kaut kāds 10 minūtes pa mobilo telefonu, kuram nav aizsardzība. Ja? Un organismas momentā ir saskābis. Asinis saiet šajos te sladžos. Un būtībā zinātnieki ir pierādījuši, ka Coral Mine, ja, viņš spēj šo te cilvēka bateriju biolauku izveidot tādu, ka viņš ir pats biolauks, viņš pats ir atstarotājs un neviens, ja, un neviens mums nevar tā kā sabojāt. Mums ir tādi neitroniki, šobrīd arī ir jaunie, ja, uzlīmējami gan uz telefoniem, gan uz datoriem, tādus vajag salīmēt visiem. Jo, jā, un Wi-Fi'iem un telefoniem, kas tur ir. Kas? Nē, nekas. A, ko tu man rādīji? Viņi parādīja uz šito kameru. Ā, uz šito? Nu, tas saki skaļi. Parādīsim uz šito arī. Mums tad tik daudz kameru, jā. Jā, parādīt. Tu būt. Tātad neitroniki, jā, lūdzu uzlīmējiet. Tā ir arī ļoti saskāpšana. Ja. Pastaties, ir tāds raidījums Čuņājev no fabriki Mysli. Varbūt esat jau redzējuši, ja, kur viņš pierāda tiešajā ēterā noņem asinis cilvēkam, kas tikko ir parunājis pa mobilo telefonu. Viņam visas asinis ir saskābušas, viss sladžos. Ja. Tā kā aizsardzība ir obligāta vajadzība. Un aizsardzība mums arī ir, protams, antioksidanti. Jo tātad no šīs te skābes un brīvie radikāļi, viņi, nu, brīvie radikāļi ir tās paši praktiski toksiskas skābes molekulas, kas visu laiku uzbrūk dzīvai šūnai, grib atņemt to elektronu, ja viņām pašām nav. Un H500 mums ir vis efektīvākā aizsardzība. Ja, mēs sargājam. Protams, mēs arī domājam, ar ko mēs mazgājam veļu, zobus. Nepaņēmu mikrobraitu, ai, bet es pastāstīšu. Mēs nekādā gadījumā arī nedaram pāri savam organismam ar dažādām ķīmiskām vielām. Mēs šeit Koroļa klubā mums ir vienkārši unikāla kosmētika, emūtauki, viss, kur kas nesatur ķīmiskas vielas, kas palīdz jums saglabāt jaunību. Ja? Tātad sāls mums ir pīlinga vietā.
tad mēs nelietojam arī nekādas ķīmiskas vielas kopjot māju. Ja? Mums ir vesela kolekcija laiva zaļā ķīmija, ja? Kas nepiesārņo dabu, kas nepiesārņo no ārpuses mūsu elpceļus, mūsu organismu ar ķīmiju, ar skābām, vielām, visādām ar šausmīgām, briesmīgām lietām. Tāpēc mēs ļoti, ļoti domājam arī, kā šo savu templīti pasargāt. Jo pretējā gadījumā sanāk tā, nu, ka mēs reāli mute mums ir vaļā, pa to mums iet viss iekšā, griezdamies, kas, ko vien varam apēst, ja? Ķīmiju lietojam, neitronikus nelietojam, cukuru etiķi ēdam, cik uziet, garšo Coca-Cola, mors un bērzu sula vai apelsīnu sula. Un kas no mums tur sanāk? Nu nekas, ja? Jo būtībā jau pats visums vai dievs, ja? Vai radītājs, viņš ir noteicis šo te vidi vai konstanti. Pie kā darbojas dzīva būtne, ķermenis, ja? Ja mēs pamērīsim pH sunim, viņam ir tik sormens pH, viņam ir koši zils sunim vai kaķim. Tāpēc, ka viņš nav nekāds muļķis, viņš vienkārši nedara to, ko mēs daram. Viņš vispār ne par ko nestreso, vienkārši viss saimnieks, viņš ir vienmēr mīļš, ja, lai kad viņš ir atnācis mājās, ja? Viņam ir pilnīga, kā saka, stresa noturība, pilnīga laime, ja, visā. Nu, ja vien cilvēks nesāk viņu barot tur ar saldumiem un tā tālāk, tad viņam viss ir normāli, ja? Nu, lūk. Tālāk par to pašu mērīšanu pastāstīšu. Nepastāstīju par mikrobrētu. Jā, arī zobus mēs netīram ar laurilu sulfātiem un skābām zobu pastām. Jā, ko mēs lietojam? Mikrobrait. Jā, mikrobrait. Ir speciāli tāds sārmēns pulveris, kas noņem arī zobakmeni, smuki balina zobiņus. Zobi ir skaisti, mute ir vesela, mute ir veselīga, zobi ir veseli. Jā. Asins nav saskābušas, mēs nesavadījām iekšā ķīmiskas vielas. Tātad mikrobraits, jā. Mikrobrait. Jā. Ar šo mēs tad tīram arī zobus. Un tādā veidā mēs pasargājam arī nu, vēl no trakākām problēmām. Kā tad mēs mēram šo TPH? Kovaļu klubā mēs varam nopirkt šādu lakmusiņu. Jā, parādīšu visiem. Jā, te ir skala. Un ko mēs daram? Mēs noplēšam šādu gabaliņu un ieliekam siekalās. Jā, un mēs skatāmies, salīdzinam ar šo TPH skalu. Paskatīšos, es gan dzēru kafiju tikko, bet varam paskatīties. Redzat, nutriciologam, cik labs pH? Tā skatāmies, ja? Un liekam klāt pie šīs skalas. Nu, es teiktu, ka man ir 7 stabils. Neskatoties uz to, ka es šodien tikko ēdu arī cepumus. 7, ja? Es esmu redzējusi arī 5, es esmu redzējis arī 4,5. Būtībā, ja cilvēkam ir 4,5 patstāvīgi, ja? Jums, jā, parādīšu, ja? Tātad noplēšam un pieliekam pie šīs te skaliņa. Tik tu, ne? Nu, ko? Jā. Šitā? Gribat pamērīt jūs arī? Nē. Tev pašai ir, ja? Tagad jūs... Tātad, sākam pirmais mērījums mums no rīta, kamēr mēs neesam tīrījuši zobus, kamēr mēs neesam neko dzēruši, kamēr mēs neesam neko ēduši. Tad mēs redzam to balansu, cik ir traki vai cik ir labi pa nakti. Kas ir noticis mums pa nakti un kāds mums ir objektīvais, ja? Pēc tam mēs, piemēram, varam padzert ūdeni, jā, smuki sārmēnu, uztaisīt koralu ar H500, jā. Nu, parasti no rīta man ir kaut kāda 6,5. Tad, kad es padzeru ūdeni ar H500, jā, riktīgi siltu tādu uztaisu to savu rīta organisma sārmināšanas kūrīti, jā, tad pēc kaut kāda jau laidziņa es pamēru, un viņš ir 7,5. Jā, tad, piemēram, mēs mēram nākošo reizi pēc brokastīm. Vēlam stundu pēc ēdienreizes. Tāpēc, ka stundu pēc ēdienreizes šis te lakums jums parādīs, kā ēdiens ir ietekmējis
tieši konkrētais ēdiens, kā ir ietekmējis kābu sārmu līdzsvaru, ja? Piemēram, tad, kad es esmu dzērusi kokteili, viņš nemainās. Pēc stundas ir 7,5. Ja ir bijusi omlete, skatos, atkal 6,5, ja, pēc stundas. Tad es pēc kaut kāda laika atkal sāku, ka man jau ir tukša duša dzert ūdeni. Izmēru 7,5 man ir. Nu, man, tas ir man, nezinu, kā jums būs, ja. Pēc tam, piemēram, atkal skatos kaut ko pēdu, pēc stundas mēs atkal skatāmies, kāda reakcija ir organismā pēc tā ēdiena, ja, cik. Un tā mēs reāli vairākas reizes dienā izmēram un izdalam, saskaitam kopā un izdalam uz tik reizēm, cik reizes mēs mērījām un dabūjam vidēju. Saprotiet? Un tas ir tas objektīvais pH rādītājs. Šādi jūs varat īstenībā paskatīties, kā nutrienti ietekmē jūsu pH. Man Zane, tu man liekas stāstīja, ka tu mērīji, kā mainījās bērniņam pH. Vari pastāstīt? Jā, Zane pastāstīs, jo nav jau nemaz tik viegli ātri viņu dabūt augšā. Man bērni bija tā, ka mēs visi ģimeni mērījāmies, man bija nu, ļoti skumīgi, tu bija tā, ka bija 5,5 vispār pH. Bet viņiem bija, jā, bet viņiem bija problēmas pēc potēm ar visām alerģijām un ar visu, nu tā, ka tiešām bija skumīgi. Un mēs sākām ar to, ka mēs tīrījāmies, bet mēs apmēram gads mazliet vairāk pagāja. Neiztīrījās ātrāk, jo alerģijas atkāpās jau pēc pusgada pirmā alerģija, pēc 9 mēnešiem jau vispār visas, bet un 9 mēneši, kamēr. Un tad pēc gada mēs tīri daudzoties atkal bērnam iedevam, nu, bet mēs uzstāk lietojam, protams, šūnu uzturu. Un tīri, jā, izmērīt. Koreļu. Jā, koreļu produkts. Un bija normāls, ja ne gluži 7,5, bet nu 7 noteikti tas pH, nu tā, ka, bet nu arī es redzu pēc viņas pašas, kā viņai visas reakcijas ir mazinājušas uz sarku no krāsvielu, vairs nav aizlicis deguns, kas bija alerģija pret pelējiem sporām, kā no sniega, kad ir lapastrūt. Pavasaros rodiņos parasti visi deguns ciet, bērns nevar pāelpot, vienkārši mute vaļā. Nu tā, faktiski tīroties un sārminoties var panākt to, ka tiek nolerģijām vaļā. Vismaz tas ir mūsu pieredzes stāsts. Es pieņemu, ka citiem varbūt ir savādāks tas ceļš. Citiem daudz ir vienkārši jā. Fantastisku stāstu. Un tas ir tas stāsts par pH līdzsvaru sabalansēšanu. Mēs iztīram to, kas rada skābu vidē, toksīnus, vīrusus, sēnes, un dodam sārmaiņš un uzturu. Un organisms jau pats pēc tam visu izdara, vai ne? Un, protams, ar imunitāti uzreiz ir ļoti augšā. Nu, es par jā, daudz kaut kur pie koka vispār es neatceros, ka pēdējo reizi nu, tā kārtība būtu slimojas. Nu, līdz ar to, ka ir tas pH augšā un nu, ka nu, tie vīrus neķerās. Nu, klepus iesnes kaut kāds bērndārs saķerties. Bet tas ir sekundārs, viņš nav tāds ilgstošs. Mēs uzreiz H500, uzreiz mums ir savu programmiņu, ka ja gadījumā nāk kāds vīrus virsū, ko darīt. Un, jā, tā pH man tād, ka ļoti daudz ko nosaka tieši arī bērnveselībā. No, forši, nu tie stāsti jau ir burvīni, viņi ir daudz, un būtībā es domāju, ka es jau galveno šodien pateicu, ja. Kas mums ir, es vēl nosaukšu no ēdieniem, sārmaini produkti ir svaigi dārzeņi, zaļumi, chlorofils, ja, ogas, bet tikai dažas. Man liekas, bija tikai, kuras bija sārmainis dzērvenis un brūklenis, man liekas, pārējās visas ir skābas, ja. Tad izžāvēti augļi, bet arī jāskatās, ja tur ir cukurs un ja viņš ir ar gāzi apstrādāts, tad viņi arī nav, ja. Paniņas, banāni, hurma un bumbieri, ja. Avokādo. Avokādo, jā, no dārziņiem, no dārziņas, es jau minēju, ja. Tā kā mīļie, Konstanti mēs tagad zinām, kura jāuztur, uz kuru jāvirzās, ja? Ja ir jau novirzas, ja? Tad būtībā, ja ir jau lielas problēmas, ja ir onkoloģija, tad H500 līdz 10 kapsulām dienā, ja mums ir vajag vienkārši strauju un spēcīgu pH celšanu. Jums jāsaprot pašiem, jo mums ir sliktāk, gan enerģētiski, gan psiholoģiski, gan arī vai veselības problēmas, jo mums vairāk būtībā jādod šī sārminātāja, ja? Tad mums ir cerības izvilkt, ja? Šo te situāciju, vai ar tuvajiem, vai ar sevi, ja? Jo šī te konstanta ir tas, kas mums ļaus vai nu izdzīvot, vai nu mēs aizējam. Ja?
Tā kā, lai jums visiem laba veselība, saudzējiet savus tuvos, domājiet ar galvu, vienmēr visu pārbaudiet 100 reizes, neticiet nevienam, arī man, pārbaudiet paši, lasiet, nākiet, mācieties, klausieties, tiecieties, skatieties. Vēlreiz atgādināšu, ka 1. Decembrī mums Tallinn hotelī 3:00 būs lielā ekspertu tikšanās, kur būs apmēram 200 cilvēki. Tas būs par godu Korai kluba 220 gadu jubilīju. Nu, kur 20, tur 200. Mums, jo mums līdz 200 vēl jānodzīvo. Līdz Koraļu kluba 200 gadē, ja? Jo būtībā, ja mēs spēsim uzturēt PH līmeni, mēs spēsim nodzīvot arī līdz 200 gadiem un līdz 600 gadiem, kā tas cilvēkam būtu paredzēts, ja? Nu, lūk, tā kā nāciet no 3 līdz 6, ja? Tā tad būs lielā tikšanās. Biļetes var šeit Koraļu klubā Miera ielā nopirkt. Cena ir 5 eiro, uz vietas būs 7 eiro. Nāciet, satiksimies, varēsiet uzzināt ļoti, ļoti daudz svarīgas informācijas, pēdējos pētījumus no zinātniekiem un visu kaut ko ļoti, ļoti interesantu. Tā kā visiem jauku tuvojošos decembri un ziemu, ja? Atā!